man vienmēr ir nepieciešams tas mirklis, respektīvi tā stunda vai pusotra stunda, kas ir tikai vienkārši iešana. Tā visa staigāšana ir tā vairāk domāšanas katalizators par daudzām dažādām lietām. Tā skaitā par to, ko es šeit daru, kāpēc ir tieši tā, kāpēc es tā jūtos, kāpēc tās lietas kaut kādas konkrētas man raisa interesi un kuras nē, beidzot ar ļoti eksistenciāliem jautājumiem. Nu jā, nu fotografējas, laikam jāsaka, gana ilgi, jau kaut kādi 20 gadi. Es teiktu, ka man ir kaut kādas divas līnijas, pa kurām nu, es darbojos. Un tas ir, nu, vienu var saukt par tādu tradicionālu fotogrāfiju, kur mēs tā kā, nu, varam, piemēram, ieraudzīt kaut kādā Home Sweet Home sērijā, tādas nakts ainiņas vai tādu dokumentālāku skatu no Rīgas vai no Daugavpils. Nu, kur vienmēr ir tā kā arī paralēli kā tāda dienas grāmata, respektīvi tajā vietā, kur es dzīvoju, tāds dienas grāmatas ceļš, meditatīvs un ļoti vienkārši kaut kādā mērā. Nu, Daugavpils, protams, ir atstājis kaut kādu iespaidu kā vieta, kas šobrīd raisa sentimentālas sajūtas, bet nu, agrāk bija kā dzīves vieta. Tā bija tā pirmā varbūt vieta, kur es sāku fotografēt tā puslīdz nopietni. Respektīvi, tie bija pirmie darbi, kas nonāca tā kā izstādē žurnālos un nonāca ārpus Latvijas. Jā, un tad bija tāda sērija LSD, kas laikam ir 2000. Gads un tapusi ļoti ilgā laika posmā. Un tā bija par Daugavpili, bet tā bija varbūt arī tikpat daudz par mani, kā par cilvēku, kas mīl pārvietoties un skatīties uz lietām. Nu, kuras ietvaros man bija ļoti svarīgi tas, lai tā sērija ir gan krāšņa, kā krāsainā fotografija, nu, respektīvi, ka tā ir gana pikturāla un interesanta, ka to ir interesanti aplūkot. Gan arī tajā pašā laikā man bija svarīgi, lai paralēli tur būtu kaut kāds tāds arī sociālais vēstījums, tādu kā norūpējušos skatīšanos. Dokumentālu darbu sērijas, kuras nav gluži reportāžas, tās top ilgu pastaigu un domāšanas procesā, un bieži vien tas process ir vairāk staigāšana un skatīšanās nekā fotografēšana. Tā ir, nu, gan, protams, arī domāšana par apkārtējo vidi un mēģinājums kaut kādas lietas interesantas nofotografēt, bet vairāk tās interesantās lietas raksturo mani, un respektīvi tās fotografijas ir tā ainava, kas tur redzam, tā ir tāda man iekšējā ainava. Grūtajos gados Ļeģins atsacījās no visa, kas vien kaut kādā ziņā varēja viņu atraut no darba. Arī svētdienās Vladimirs Iļičs bieži vien vēlu palika savā kabinetā. Un tad tur ir tāds kremlis ar zvaigzni. Un tālāk seko iznīcinātais ar zvaigzni. Kaut arī šobrīd es to skatos uz visu ar baigo ironiju. Tas ir atstājis kaut kādas pēdas. Ir kaut kāda otrā pasaule, kā piemēram Melancholic Road. Tā darba sērija, tā kā reāli viņam tapa balstoties attēlos, kas ir iegūti no dažādiem virāliem video, krievvalodīgo saitos. Kaut kādā dabiskā veidā tas saslēdzās ar materiāliem, kurus es atradu vienā bijušajā Latgales naftas bāzē. Tur bija no 90. Gadiem naftas deklarācijas, muitas deklarācijas formas, un tās atrastās lapas pārtapa tādā kā grāmatā.
Bija jau paralēli pastāv tās divas tādas pasaules, diezgan šizofrēniski, bet pašā laikā nu, tas raksturo mani kā mākslinieku, ka man interesē gan tā tradicionālā patīkamā pastaiga ar fotoprātu, gan mēģinot uzkonstruēt kaut ko ļoti tādu nu, konkrētu. Kas sniedz gandarījumu? Nu, man liekas, ir tāds, tas, ko man liekas, tā varētu droši teikt, ka fotogrāfijā vai jebkuram vizuālam māksliniekam ir tas, ko var saukt par vizuālo baudu vai baudu no skatīšanās. Un fotogrāfija sniedz to gandarījumu gan jau ka vairākos tādos posmos, kad tu darbojies ar to. Un pirmais tas posms ir, protams, ka tu aplūko tās lietas, kuras tu iegūsi tagad ar fotoprātu palīdzību. Viena lieta, ka tu skaties uz to lietu, kas tev patīk, otra lieta, ka tu paralēli redzi vēl to arī attēlu, kuru tu iegūsi, kurš tehniski atšķirās, protams, no tās realitātes. Un man šķiet, tas ir tas viens no tiem baudas gūšanas mehānismiem, kad tu apzinies, ka tu iegūsi kaut ko no tā, ko tu redzi. Rādot savus darbus vienā portfolio skatēm, pagāja ilgs laiks, līdz es sapratu, kāpēc tā persona, tas muzeja direktors, viņš skatījās tos darbus un teica, nu jā, ļoti skaisti, bet tajā pašā laikā es varētu apraudāties, skatoties uz to visu. Un tajā brīdī, kad viņš to teica, es tā īsti nesapratu, bet tagad es saprotu to viņa vēstījumu, ka tu redzi to pašu ceļu ik pēc 5, 10, 20 gadiem, un tur nekas nav mainījies. Tur ir tā pati noplukusī mājiņa, tas pats apdrupušais žodziņš, un tā pati svaigi izkarinātā veļa. Un tu saproti, ka vietas, kur it kā nu, dzīvo diezgan gana daudz cilvēku, tās nemainās, neskatoties to, ka mainās reizēm sistēma.